Nākamais gads iezīmēs simtgadi nevienam vien svarīgam notikumam. Simtgadu jubileju svinēs Baltijas valsts, taču Eiropā un pasaulē ir arī daudzu citu svarīgu notikumu, kas notika pirms simts gadiem. Jā, plašāk par šiem notikumiem stāsta Māris Kūrēts. 1918. Gads daudziem no mums asociējas ar Latvijas valsts dibināšanu. Tā tas tik tiešām ir. Taču šajā gadā notika daudz citi notikumi, kas lauz gadsimtiem senas tradīcijas, radīja ko jaunu, kas ietekmē mūsu dzīves arī šodien. Pagājušā gadsimta sākumā sievietēm praktiski nebija nekāda tiesība, tieši tādēļ daudzās valstīs daļā dzimuma pārstāvus pieprasīja paplašināt savu lomu un nozīmi sabiedrībā. Tieši 1918. Gada februārī tika spērts plats solis pretī dzimumu līdztiesībai politikā. Lielbritānijā sievietes, kuras vecākas par 30 gadiem, ieguva balsstiesības. Gada sākumā pasaulē plosījās karš. 1918. Gada martā Austro-Ungārija, Bulgārija, Osmaņu impērija un Krievija parakstīja Brest-Litovskas līgumu, kas izbeidz Krievijas dalību Pirmajā pasaules karā. 1918. Gads atņēma dzīvības vairākiem desmitiem miljonu cilvēku. Visa pasaule cīnījās ar tā saucamo spāņu gripu, ar kuru saslim trešā daļa pasaules iedzīvotāji. Tā ir plašākā pandēmija pasaulē. Nākamgad simtgadu atzīmēs arī Lielbritānijas karaliskie gaisa spēki, kas tika dibināti Pirmā pasaules kara beigās, lai aizsargātu Britu salas. Krievijā turpinājās haoss, ko izraisīja cergāšana no troņa. Cars Nikolais II un viņa ģimene tika nogalināti 1918. Gada 17. Jūlijā. 1918. Gads iezīmēja arī Pirmā pasaules kara beigas, kas ļāva rasties jaunām valstīm, kā Latvijai, Lietuvai un Igaunijai. Tiesa, pēc kara izjuka arī vairākas impērijas, bez kurām tālaik pasaule nebija iedomājama. Māris Kūrēns, Latvijas televīzija.